Arvien vairāk iedzīvotāji izvēlas dzīvot ārpus Rīgas, taču viens no būtiskiem šķēršļiem citās lielākajās pilsētās ir dzīvokļu pieejamība. Dzīvokļi ir dārgi un piedāvājums ir niecīgs. Liepājas domē šodien nolēmts veidot jaunu mikrorajonu ar aptuveni 400 dzīvokļiem, taču daļa vietējo iedzīvotāju nav apmierināta, ka zaudēs pastaigas vietu pie jūras mežā. Un turpina Anna Audara no TV Kurzeme. Liepājā pēdējo gadu laikā uzcelts vairāk nekā 10 jaunas rūpnīcas, kur īpašniekiem nereti ir problēmas piesaistīt nepieciešamo darba spēku no citām pašvaldībām, jo Liepājā trūks cenu ziņā pieejamu labā stāvoklī esošu dzīvokļu. Kāda bijusi Rīdzinieca nesen vēlēsies nopirkt izremontētu dzīvokli Liepājā, nedārgākā par 30 000 eiro, bet saskārusies ar viņas prāt neadekvāti augstām cenām. Mēs iegājām dzīvoklī un es stāvu un es jūtu, ka man uz labo pusi, tā kā velk. Un man māsa bija līdzi, viņa saka, nē, tā māja reāli ir šķība. Mm. Un ja pa tādu dzīvokli prasa 30 000, un tad mēs vēl iegājām, turpat nebija elektrības iekšā. Salīdzinoši normālā stāvoklī esoši divistabu dzīvoklis ar visām ērtībām, Liepājas nomalē maksā no 15 000 līdz 30 000 eiro. Savukārt centrā un tam tuvākajos mikrorajonos no 35 000 līdz 65 000. Īres cenas Liepājā divistabu dzīvokļiem ir vidēji no 120 līdz 300 eiro mēnesī, neskaitot komunālos maksājumus. Savukārt rindā uz nesalīdzināmi lētāko pašvaldības dzīvokļu ir gaidis 179 ģimenes. No uzņēmumiem, no ražotājiem mēs saņemam indikācijas, ka dzīvojamais fonds ir nepietiekams vai atbilstošām prasībām nepiemērots. Tāpēc mums ir jāiet tas ceļš, ka mums jārada jaunas iespējas. Blakus Dienvidrietumu mikrorajonam Dome nolēmusi izveidot jaunu dzīvojamā sabūves teritoriju. Tur 25,4 hektāru platībā plānotas gan privāta mājas, gan daudzstāvu dzīvojamās mājas, kuras pašvaldība piedāvās celt privātiem investoriem. Cenu dzīvokļiem tur vēl nesot iespējams prognozēt, bet pēc pašvaldības teiktā tie būšot pieejami cilvēkiem ar dažādu maksātspēju. Dzīvokļa cena, vai tā ir īre, vai tā ir pirkšana, to jau noteiks tirgus apstākļi, kas notiks ar būvniecības izmaksām, kas notiks ar darba spēka izmaksām. Plānotais mikrorajons tiks būvēts mūsdienās neizmantotu Pirmās pasaules kara laika nocietinājumu tūmā, kā arī vietā, kur tagad atrodas jauktu koku audzes, kas ir daudz liepājnieku iecienīta pastaigu vieta. TV Kurzeme aptaujāto iedzīvotāju viedokļi par plānoto mikrorajonu dalās. Negribētos laikam to visu. Jā, kāpēc ne? Tāda iemīļot pastaigu vieta? Jā, vai? Kā tad? Tā kā uz pludmali drusītiņu pastaigāties un atpūsties. Un kā tur tālāk būs, kas var zināt? Protams, ka viss tas ir ļoti labi, lai tikai ceļ. Jā, sen jau tajos fortos kaut ko iedara. Tomēr tur ir nekārtība. Pilsētas galvenais arhitekts sola, ka aizsargājumie mēži un kāpu biotopi netiks skārti un vēsturiskos fortus paredzētu saglabāt. Liels zaļuma īpatsvars, bet ir atrisināts jautājums, kur vispār nedrīkstētu būvēt, kas ir kāpu josla, kur ir aizsargājumā veģetācija no kāpām. Tas ir izslēgts un abūs ārā. Pašas kāpes ir vēl tālāk jūras šī pusē. Liepājas domas lēmumam par plānotu apbūvi vēl nepieciešams vīdes aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas atzinums. Anna Audara, Justs Kurvins, TV Kurzeme.